es lielāku segas lieku un vienkārši apsedzu. Govs bīle netiek ģērbta modes skatē. Šis audums glābs lopiņu no dunduriem un citiem asinsūcējiem, kuri šogad savairojušies sevišķi lielos apmēros. Situācija ļoti, varētu teikt, pat tragiska. Nā, govs pilnīgi melna, ka viņa nevar nostāvēt, viņu nevar izslaukt, un viņa ir tā novargusi. Līdz ar to arī piena izslaukums ir vairākās pusi krities. Kā stāsta saimnieki, visbīstamākie ir knišļi. To kodumu izraisa dzīvniekam sāpes un iekaisumu, bet ja brūču ir daudz, var iestāties anafilaktiskais šoks. Rezultātā dzīvnieks iet bojā no sirdsdarbības un elpošanas traucējumiem. Dunduri, dzēlējodi un mīģeles nav tik bīstami, taču traucē lopiņiem baroties. Ja to ir daudz, dzīvnieki nespēj mierīgi ēst, krītas svarā, govis dod mazāk piena. Šogad pārsvarā lopi stāv kūtīs. Un tas atkal mums, protams, sadardzina to piena pašizmaksu. Ja mēs vasarā varējām izlaist 5 mēneši ganībās, maijā izlaidi, oktobrī iedzini, ja, nu, mazāk taču darba bija. A tagad visi mēsli, viss taču jāved ārā degviela dārga, a piena cena nekāpja. Nu, zemniekam šogad ļoti grūti. Visādi knišļi un arī kartupeļos, kas ir Kolorādo vaboļu. Tur nav iespējams cīnīties. Arī pašam cilvēkam nedod Dievs, ja tehnika tev kaut kuru stīrumu ir saplīsusi. Tu nevari izkāpt un saremontēt 5 minūtes un lec atpakaļ traktorā. Mums ir paveicies ar to, ka mums ir vecie grāvi, mums ir strauts, kas cauri visai saimniecībai tek vairāku kilometru garumā, kurš arī ir visa tā piekrasta ir aizaugusi. Pa dienu govis vispār pazūd šajos krūmu puduros, un ir mitrākas vietas, ja, kur ir veci dīķi, kur viņas tomēr tiek vēsā vietā. Ja, un līdz ar to viņas arī daļai pasargātas ir no, uz šo brīdi no tiem dunduru uzlidojumiem, jo pašlaik tie ir, no, tas ir ļoti nopietni vispār. Lai arī šogad pārtiks un veterinārais dienests nav saņēmis nevienu iesniegumu par bojā gājušiem mājlopiem, tas aicina pastiprināt, uzraudzīt ganāmpulkus un pasargājot lopus no asinsūcēja kodumiem, pirms izlaišanas ganībās tos apstrādāt ar repelentiem. Pat cik mēs esam bioloģiskie, nu, mēs nevaram nekādus ķīmiskos līdzekļus lietot, kuri gan arī nav ieteicami, jebkurā gadījumā lopiem. Nu, viņus var novietnēs, bet mums novietnēs nav nekāda nepieciešamība. Un tad ir bioloģiskie. Ir bioloģiskie, kurus ot, tagad ir beigušies. Mēs šorīt gribējām jaunu partiju pasūtīt. Nu, tad nezinu, vai rītdien mūs atradīs, vai neatradīs, vai parīt. Tas nozīmē, ka pieprasījums liels? Jā, protams, protams. Jo viņš ir dabīgs. Tur ir pelargona, ja krūsnagliņa, citrona zāle. Ja, viņš uz eļas bāzes tā kā ir. Viņu uzpūš un viņš zināmas stundas tos uzlidojumus tomēr pasargā. Slaukšanas zālē es katru dienu smidzinu. Tad mums ir sapirti tie lielie mušpapīri, ir salikts pilnīgi visās kūtīs. Arī gotiņas var pasmērēt, bet nu, to mēs nedaram. Uz gotiņām mēs nesmērējam, jo mazums, ka ielaizīs vai ko. Bet telpas, jā, visu laiku, bet tas ir atkal papildus līdzekļi vajadzīgi. Pirms šo te repelentu iegādāšanās, nu noteikti vajadzētu tomēr pakonsultēties ar savu veterinārārstu. Viena daļa no šiem repelentiem ir tāda, kuri produktīvajiem dzīvniekiem lietot ir aizliegt. Tos, kurus lieto sliņiem un kaķiem produktīviem dzīvniekiem, daudz no viņiem ir aizliegts lietot. Tur ir ļoti uzmanīgiem jābūt. Ja ir aizdomas, kad ir sakoduši šie kukaini, vai tur ir tūska smaga elpošana, pampumi, nekavējoties ir jāved uz novietnes, nojums ēnā un nekavējoties ir jāizsauc veterinārārstu. Tāpat tiek rekomendēts ganībām piemeklēt ēnainas vietas, neizraudzīties ganīšanai saules aktīvākās stundas un pastiprināti nodrošināt dzeramo ūdeni, kas regulāri tiek nomainīts pret vēsu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV, sadarbībā ar Latgales reģionālo televīziju.